Re, viss ēters ir te! Bet kāda ģimene Krāslavā svētku laikā atradusi veidu, kā apvienot patīkamo ar liederīgo. Ģimenes spēļu vakar vietā visi iesaistās interneta veikalu uzturēšanā. Preces ir vietējo senioru darinājumi un nopelnītā nauda nonāk atpakaļ pie viņiem. Uz Krāslavu devās kolēģis Dāvids Freidenfelds. Sveiki, kā mēs jūs gaidījām? Mēs ar svētku eglu pie jums. Oi, paldies, cik paši. Labi, ka jūs atbraucāt, jo mamma jau no 9 rītā kāpostas sutina, tā kā neciet iekšā. Pēc garā ceļa par savu labdarības projektu Daniļēviču ģimene ir gatava stāstīt tikai tad, kad esam sasildījušies ar siltu tēju. Interneta veikals ir jaunums. Tas izveidots decembra sākumā un pašlaik pārdots jau ap 30 precēm, no krāsainām zeķēm līdz smalkām jaciņām. Visu produkciju sarūpē, kā ģimene saka, 6 omītes. Ģimenes uzdevums ir nodrošināt, lai rokdarbi veiksmīgi aizceļo pa visu Latviju. Tas nav biznes, tas tās labdarības projekts, kas satur ģimeni kopā, jo pieņemsim video meita un mazā viņas fotografē. Mēs, kad gājām uz pakumā, tad bija divi ar tēti, ko tur tagad darīt, mazais gāja līdz, viņš tur rādīja, kā to darīt. Lielais puika, viņš tur atkal Rīgā kaut kādas reklāmas, tur atkal domā, kā to izdarīt. Nu, un koordinators un visu ideju īstenotājs, protams, ir vecākais bērns. Kā jau vecākajam pienākt. Un, protams, mērķis ir arī finansiāli palīdzēt senioriem. No iekasētā ģimene nepatur neko, jo mūsu pensionāri dzīves laikā ir samaksājuši pietiekami nodokļus, saka vecākā māsa Biruta. Mēs ikdienā dzīvojam savās tajās rūpēs, savā ikdienas steigā. Mums liekas, ka visi dzīvo tā kā mēs, ar tām pašām problēmām. Bet tepat mums līdzās ir arī seniori, tie ir cilvēki, kuri visu mūžu godam ir nostrādājuši. Un, tagad varbūt viņām arī neiet tik viegli. Viņas ir lepnas, viņas nekad nelūgs palīdzību. Un tajā pašā laikā šobrīd šo projektu viņas arī uztvēra kā labdarības. Viņas, nu, tā filozofija ir tāda, ka mēs sadām, lai palīdzētu citiem, nevis sev. Viena no omītēm ir Genoveva Donga, kura arī 72 gadu vecumā pat nedomā sēdēt mājās bezdarbībā. Patreiz viņa strādā par asistentu sociālajā centrā un sniedz palīdzību 90 gadus vecai klientei. Enerģiju un labu humoru izjūtu palīdzot saglabāt 40 gadu pieredzi strādājot par sporta skolotāju. Mājās stāv vērpjamais rātim slēpes. Varu gan vienu darīt, gan otru, bet sniega par mās pie mums. Rīga atdodiet. Paņēmāt 10 stundas birā pie mums nevēlnā. Viņas stils rokdarbos esot košums. Tamborēšana, tur radīšana, tas makramē man jau no bērnības. Visu, ko tādu māku, ko sataisi un te iznāk tās čības par labu nāca vienam otram. Kas tad tur viņus ņems? Varbūt kādam iepatikās kāds košais. Raksts tāpēc paņem. Ziemassvētku eglīti ienesam arī viņas mājā. Tagad projektā iesaistīt arī Krāslavas ģimnāzijas skolēni. Viņu uzdevums – katram sūtījumam pievienot pašdarinātu apsveikumu kartiņu. Katru Ziemassvētku mēs esam pieraduši kaut ko labu darīt. Parasti tie bija kaut kādi doties uz pansionātu rotādi. Radījām arī adventas vainagus. Vēl pie katras dāvaniņas pievienos arī neliels rokdarba autora apraksts. Mēs negribam, lai šogad tas tā apstājas. Mums patika, man liekas, tas ir, tā ir forša sajūta. Tas tāds azarts milzīgs. Tētis rauda fona. Viņš vienmēr rauda. Viņš ļoti sensitīvs. Tā, es par ko stāstu. Dāvids Freidenfelds, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.